Re, viss ēters ir te! Pūtēja orķestra Rīga festivāla Windstream 2021 rudens cēlien atklāšana Lielajā ģildē notika diriģenta Kaspara Ādamsona vadībā. Koncertā Kazanovas planētas Zeme izskanēja trīs muzikāli krāšņi nīderlandiešu komponista Johana de Meija skaņdarbi, noslēguma aizraujot publiku līdz pat stāvovācijām. Ritmiskā ziņā kaut kas no Leonarda Bernsteina, tādā frāžu, motoriskumā un atkārtojumā varbūt kaut kāda ietekme no Filipa Glāsa, noteikti kāda ietekme no Gustava Holsta, domājot par tādām lielām globālām zemeslodes un planētu tēmām. Bet, kā viņš pats saka, viņš cenšas tā kā abstrahēties un aiziet varbūt netik klajā ilustratīvismā, bet doties tā kā vairāk pār šajā jūtu pasaulē. Kopā ar orķestri Rīga koncertu čēlam un orķestrim Kazanova atskaņoja čēlists Ēriks Kiršvelds. Orķestrim Rīga patiek arī pajūkot un teatrāli paspēlēties. Par to varēja pārliecināties, skatoties holandiešu meistaru svītas trešo daļu, kuras laikā plīsa pat tamburīns. Savukārt koncertu otrā daļa ar Johana de Meija trešo simfoniju Planēta Zeme ierāva kosmiskā planēta lidojumā ar ādu dzīvības enerģijai uz mūsu planētas, ko emocionāli iekrāsoja sieviešu balsis. Tas ir iespaidīgi atrasties planētas Zeme radīšanas brīdī un visām kopā būt tam sievišķīgajam mātei Zemei, tai krāsai brīnišķīga sadarbība. Mums pašām kaut kas tāds jauns mūsu kora ikdienā. Man liekas, ka vispār šis līmenis ir tas, kas Latvijai pietrūkst. Pilnīgi sajūta, ka tu esi starp klasisko mūziku un starp Hollywoodu. Šis bija ļoti, ļoti labs sezonas iesākums. Tas, ka šie vēstījumi, šie stāsti un šīs emocijas krāsas, instrumentālā izteiksmība, visas šīs fantastiskās dzīvās instrumentu kombinācijas muzikā vienkārši lika to aizrautīgi klausīties, jo Johans de Meijs ir ļoti, ļoti liels meistars. Orķestrs Rīga visu šo laiku ir aktīvi strādājis un pilnveidojis repertuāru, apliecina tā mākslinieciskais vadītājs Valdis Butāns. Mēs meklējam visi sādus ceļus un mēs mēģinām gan turēt roku uz pulsu, kas ir pasaules pūtēja muzikā, gan meklēt, nu jau pēc nedēļas būs nākamais koncerts, kur ir pilnīgi kaut kas cisties ies to gadu beigas, 70. Sākums, tā ir latviešu roku mūzikas dzimšanas sākums, ka mēs tiešām esam viss daudzveidīgākais un viss žandriski bagātākais un krāšņākais orķestrs Latvijā. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.